tumši zaļa svītra, ko mamma bija atradusi no kādas tālas zemes, un melnas svārstas, lai neizsaukos. Liels dienas pārsteigums, ka tur iedāmies. Bērni skatījās uz mums ar rotaļību un mazliet kautrību par zirgstošu skatienu. Un es to uztēru. Mēs rotaļājāmies un zīmējām ar krīkļiem, plomišiem, zīmuļiem, pirkstiem un pat pēdām. Un ziniet ko? Es turpināju nākas turēt ik brīvu dienu. Ir mazāka diena, kad es aizskrēju un vēlu tumsai, bet vasarē tikko uzdēdējas un mums ir tik jautri, ja neskaitu to, ka savu esmu kā norietēju un man jāskai mājās. Savādāk mamma uztrauksies. Es jau kavēju. Ko mamma teica, ko teica? Arī nāc uz pārdu nāk, ja? Kā tu zini? Tu
vajadzētu nedaudz ātrāk kā mājās. Mammas bet varbūt kā paņem kādu no viņiem līdzi. Kur neies? Kaut kas! Viņš jau uzas mājā! Tā nebija! Tad
pārliecināts. Jā, viņi ir tas pārliecināts. Viņi ir tas pārliecināts. Tad ir skarīgi Elīna, kas ir būtīgi tieši. Es taču vēlamies tikai to labāk. Tu taču zini. Es zinu, Mīdā, bet Elīna būtu. Jā, Mīdā. Thank you.